Žurnālists lietas par kanālē, un tur viņš galdā ar pirkstu vai cigareta šķidrumā zīmē 15 vienotnes stundas ilgs dzīvības līnijas pogulī. Tā ir pirmsmuita zona, viņš to nojauš šai pusē redzot viņu. Viņš vēro, kā viņu guļ, noslīdējuši slencītes un sapnī redz dēlu. Viņa to dod citam. Tikai mūzika tās skaņas to aptur. Viņa šaubās, viņa nostājusies uz viņa dzīves līnijas. Uz līnijas, kura tiec spogulī. Viņa šūpojas, bailes no vientulības. Kad mūzika beigsies, spogulis saplīsīs. Ir jau